mīļie draugi, priecājos jūs visus atkal redzēt šajā vakarā. Un, kā jau parasti, mēs iesāksim ar kādu tematu. Un ņemot vērā to, ka šonedēļ, šīs nedēļas noslēgumā, mēs šeit Lutē draudzē, kā jau tas ir nu jau daudzus gadus, pēc mūsu tradīcijas, mēs turam citādo īpašo dievkalpojumu vasarsvētku kontekstā. Es nevarēju atturēties no kādinājuma, paturpināt pagājušajā reizē iesākt to tēmu un mazlietiņu apstāties pie vasarsvētku tematikas. Jo mēs esam katreiz no jauna par to runājuši, katru gadu Kristīgā baznīca piemin šos svētkus, tātad gara nākšanas vai gara izliešanas svētkus. Un kaut arī mēs esam varbūt daudzreiz par to dzirdējuši, mums ir vērts pie tā atkal un atkal apstāties un uzdot jautājumu, ko šie svētki mums grib atklāt, ko mēs varam varbūt jaunā līmenī atkal tajā visā saskatīt. Jo šie svētki ir ļoti interesanti, ļoti nozīmīgi, kā jūs varbūt arī redzēsiet, kas runā par pašiem būtiskākajiem jautājumiem mūsu garīgajā dzīvē, mūsu ticības dzīvē, mūsu dzīvē vispār šajā pasaulē. Un proti, es gribētu jums teikt, ka vasaras svētki ļoti pamatoti tiek dēvēti par baznīcas dzimšanas dienu. Viņi tiek dēvēti par svētkiem, kuros top un veidojas kristīgā baznīca, kristīgā draudze. Un mēs to varam tā ļoti uzskatām redzēt arī pie tā, ko mēs lasām apustuļu darbu grāmatas otrajā nodaļā, kur tā tad ir aprakstīts vasarsvētku notikums, ka līdz tam Kristus mācekļi, slavenie apustuļi, mums parādās kā tādi diezgan, nu, no vienas puses ļoti parasti cilvēki, no otras puses tādi, kuriem ir diezgan lielas grūtības saprast to, ko Jēzus īstenībā grib pateikt un iemācīt. Viņos ir visādi jautājumi, viņi pārprot. Vēl vairāk mēs viņus pamanām kā cilvēkus, kuri izšķirīgos brīžos Jēzu ir gatavi nodot un pēkšņi vairs neatcerās, kā viņu sauc un nezin, vai viņi vispār ir kādreiz viņu redzējuši. Un pēc tam, kad Jēzus ir augšām cēlies, nebūtu tā nav, ka viņi tūdaļ ir gatavi staigāt apkārt pa pasauli un visiem tagad kaut ko jaunu sludināt un mācīt. Mēs viņus atrodam bailīgi paslēpušos aiz slēgtām durvīm, norobežojušos no apkārtējās pasaules, kaut kur tur savā nodabā, mēģinot aptvert to visu, kas viņu dzīvēs ir noticis. Un tad pēkšņi mēs lasām par šo notikumu, tātad, ja jūs gribat, jūs varat mājās to vēlreiz atsvaidzināt savā atmiņā, apustuļu darbu otrajā nodaļā sākumā, mēs lasām šo neparasto mirkli, kad, jā, svētais gars nāk pār viņiem, un kopš tā mirkļa šie cilvēki mainās. Un mēs sākam viņus ieraudzīt pilnīgi citā gaismā, kā ļoti pārliecinātus, patiesības nesējus, paudējus, gatavus, tiešām vārda burtiskā nozīmē riskēt ar savu dzīvību, kaut kā tā dēļ, ko viņi ir piedzīvojuši. Tas ir tas mirklis, kad patiesībā top kristīgā baznīca. Un tāpēc ir vērts mazlietiņu apstāties pie šī notikuma, kurš cita starpā ir pilns ar ļoti dziļiem simboliem, kurus aizvadītajās nedēļās, ja jūs esat bijuši dievkalpojumos, mēs kaut kur vienā vai otrā veidā jau esam pieminējuši un tiem pieskārušies, bet es šovakar gribētu viņus salikt kopā un sacīt, ka vasaras svētki runā par trim tēmām. Viņi runā par to, kas ir reliģijas būtība. Jā, ne vairāk, ne mazāk. Kas ir reliģijas būtība? Otrkārt, viņi runā, kā var nonākt līdz šai būtībai. Un treškārt, viņi cita starpā mums iedod vienu praktisku metodi, ja tā drīkst teikt, vienu praktisku instrumentu, kā līdz šai būtībai tad mēs varam tikt. Kā, ko mēs varam darīt, ja tā drīkst teikt, lai to visu piedzīvot un pieredzēt. Un šīs trīs tēmas, tātad, kas vispār ir ticība, un ar ko varbūt mums kā kristiešiem vajadzētu vismaz mēģināt šajā pasaulē, nu, tādā labā nozīmē atšķirties, vai kas tad ir tas, ko mēs gribam cilvēkiem pateikt? Ko un kādā veidā mēs to varam sasniegt, lai mēs šīs tēmas varētu ilustrēt, mums ir jāatcerās,
ka vasarasvētku notikumā saplūst kopā trīs vecās derības stāsti un tēmas. Es atvainojos, ja kādam varbūt tās būs mazāk zināmas, jo, nu, protams, Bībele vispār ir tāda neparasta grāmata, kura, tad, kad mēs viņu pirmo reizi varbūt lasam, viņa vienmēr mums izraisa ļoti daudz jautājumus, tāpēc, ka mēs viņu vienkārši slikti pazīstam. Un jo vairāk mēs pazīstam viņas stāstus, jo vairāk tie saslēdzas kopā vienotā ainā. Tad lūk, absurdu darbu grāmatas otrajā nodaļā saslēdzas kopā trīs stāsti. Viens no tiem vismaz noteikti jums ir ļoti labi zināms, un proti tas runā par reliģijas būtību. Un tas ir stāsts no vecās derības pirmās Mozes grāmatas, 11. Nodaļas, kur mēs atrodam slaveno Bābeles torņa stāstu. Jūs zināt, vai ne, ka reiz tur cilvēki cēla torni, kura virsotne sniedzās debesīs, vai vismaz tāds bija plāns, vai ne, un tad viņi sapulcējās un ceļ šo torni, un mēs tur starp citu esam redzējuši visādas gleznes un tā tālāk, kā tas viss tur ir ticis darīts. Protams, tas viss ir mūsu fantāzija par tēmu. Bet kaut kādu mums pirmā brīdī nesaprotam iemeslu dēļ, mēs lasam, ka Dievs ieraudzīs to, ka cilvēki ceļ šo torni, mēs lasam, viņš nolaidās, lai to apskatītu, un teica, nav labi, nu tā īsi sakot, nav labi tas, ko tie cilvēki tur dara, un viņš sajauc valodas. Viņš, tātad Dievs, kaut kādā mistiskā veidā panāk to, ka cilvēki pēkšņi vairs nesaprot viens otru, viņi sāk runāt atšķirīgās valodās un izklīst pa visu zemes virsu. Tas ir, ko mēs lasam pirmajā Mozes grāmatā 11. Nodaļā. Un vienam normālam mūsdienu cilvēkam, kad viņš kaut ko tādu dzird, pirmkārt, viņš neko nesaprot, es ļoti atvainojos, varbūt jūs saprotat, bet viņš neko īsti nesaprot, par ko tas vispār ir. Otrkārt, viņš nesaprot, kāpēc man būs svarīgi par to domāt, un treškārt, ko vispār tas nozīmē, un vēl jau vairāk, kā tas ir saistīts ar vasarasvētkiem. Bet visu pēc kārtas, pavisam īsi, diemžēl, jo es gribu paspēt arī vēl tās citas tēmas vismaz aizskat. Tātad tā īsā versija ir tāda, ko jums būtu svarīgi zināt, ko jūs esat dzirdējuši daži no manas jau iepriekšējās lekcijās. Bābeles tornis nekādā ziņā nebija vienkārši augsta celtne, bet tā bija ļoti dziļa simboliska ēka, kas bija pazīstama tajā pasaules daļā, kur vispār ir tapuši Bībeles teksti, un ko mēs mūsdienās mēdzam tehniski apzīmēt ar vārdu zikurāts. Un zikurāts tā ir piramīda ar nošķeltu virsotni, tātad respektīvi tā ir piramīda, kuras gals ir nevis smaili, kā tas bija piemēram eģiptiešu piramīdu gadījumā, bet zikurāts tātad ir tā kā piramīda veidīga konstrukcija, kur augšā ir tāda platforma. Un normālos apstākļos tātad no vienas vai no vairākām pusēm šajā četrkantīgajā, četrstūrainajā piramīdā veda kāpnes, Un ja jūs jautāsiet, kas notika uz tās augšējās platformas, tad atbilde ir absolūti skaidra, ka tā bija vieta, kur veikt reliģiskos rituālus. Un vēl vairāk ļoti konkrēti, ne jau kaut kādus tur, zini, dziedāšanas skaistas dziesmiņas, bet tā bija vieta, kur veikt ļoti konkrētu reliģisko rituālu, proti upurēšanu. Zikurāts ir upurēšanas iekārta, Un ja mēs lasām, ka tas mērķis bija, ka viņa virsotne sniegsies debesīs, tad nevajag iedomāties, ka tagad mēs mēģinām aizsniegt zvaigznes, bet tā ideja, ka tā ir koncepcija. Mēs paceļam ar šīs konstrukcijas palīdzību, mēs visu šo upurēšanu paceļam pretī Dievam. Mēs paceļam viņu jau, kā teikt, virs zemes, virs normālā līmeņa. Zikurāta augšējā platforma jau ir piepacelta debesīs. Un tad, ja tur kādu nokauj, un, teiksim, uztais ugunskuru un sadedzina, tad visi vēl no apakšas var skatīties, kā smuki dūmi paceļās debesīs, un tas nozīmē, ka mūsu upuris ir veiksmīgi tad arī tajā citā pasaulē nonācis. Jūs smaidat? Bet saniem cilvēkam tā bija ļoti nopietna lieta. Jo, jūs saprotat, sanajā pasaulē cilvēks dzīvo ar pilnīgu pārliecību, ka notikumus pasaulē un sabiedrībā un mūsu dzīvē nosaka lieli, noslēpumaini, biedējoši spēki,
kuri sākumā vispār liekas savā starpā nesaistīti. Vēlāk cilvēkiem rodas tāda sajūta, ka šos spēkus vada kādas neredzamas būtnes, dievi. Un līdz ar to, ja es vēlos savā dzīvē kaut kādā veidā izdzīvot un kaut kādā veidā nodrošināt to, ka mēs neaizejam bojā, man ir nepieciešams šos spēkus pielabināt. Un senie cilvēki bija atklājuši ļoti interesantu lietu, ka tad, kad viņi veic upurēšanu un regulāri kādu slaktē, dīvainā kārtā tas palīdz. Un jūs atkal smaidat, bet es jums ieteiktu pārāk nesmaidīt, jo tā patiešām ir absolūta patiesība. Tikai mūsdienās mēs, protams, nevienu neceļam uz zikurāta jumta, mēs viens otru atstumjam un sitam krustā, un mēs savus upurus izvēlamies daudz rafinētākos veidos. Pie tam, ar šo rafinētāko veidu, tas ir raksturīgs tikai pēdējos, nezinu, 50 gados varbūt, bet vēl pirms tam tie veidi arī pat mūsu vidū, vēl 20. Gadsimta sākumā un vidū, un pat ne tikai vidū, bet vēl otrajā daļā, šie veidi ir ļoti nebūt nav rafinēti, viņi ir tikpat burtiski un tikpat skaidri, kā tas bija Bābeles toņa celšanas laikā. Bet tā tad ideja galvenā kāda. Esam par to runājuši, bet vēl es to pasvītrošu. Reliģija rodās cilvēkiem mēģinot tikt galā ar savu agresijas impulsu. Un šis agresijas impulss saistīts savukārt ar mūsu spējām. Respektīvi ar to brīdi, kad cilvēks ir spējīgs ieraudzīt otru cilvēku un sākt uz viņu skatīties un no viņa mācīties un sākt gribēt to, ko otrs grib, mēs, miļie draugi, kļūstam par ārkārtīgi trauslu un konfliktiem bagātu kopību. Cilvēku sabiedrība, draugi, ir viens no visus tādiem trauslākajiem veidojumiem. Jūs varbūt tā nedomājat, bet tā tas diemžēl ir. Tāpēc, ka mēs esam apdāvināti ar fantastiskām spējām. Un ja vien mēs savas spējas nemācētu savaldīt, mēs būtu spējīgi nogalināt, mēs būtu spējīgi atrast rafinētus veidus, kā viens otram darīt pāri, un mēs to, protams, arī daram. Tāpēc tas, ko sabiedrība mēģina darīt, viņa mēģina kaut kā savu agresivitāti ierobežot. Bet tas nenozīmē, ka viņa saprot šīs agresijas cēloņus, tas nenozīmē, ka viņa saprot, ko ar viņiem pēc būtības šiem impulsiem un šo agresivitāti darīt, bet tas, ko cilvēki ir atklājuši, nav nekas jauns, tas ir mūžam vecs, to bija atklājuši Bābeles toņa cēlāji. Proti, ja tu gribi saliedēt kolektīvu, atrod grēkāzi. Ja tu gribi saliedēt tautu, atrod viņai ienaidnieku. Ja tu gribi uzcelt impēriju, atrodi kādu, ar ko tev ir jācīnās. Ja tu gribi saliedēt kristiešus, atrodi kādu ētisku tēmu, par ko tu kādu var sist krustā. Tad visas atšķirības, visas mūsu cilvēciskās rīvēšanās, kādu nekad mūsu dzīvē netrūkst, var tikt veiksmīgi fokusētas kaut kādā vienā virzienā. Un tas ir, kas ir reliģijas uzdevums. Agresiju no tā, ka mēs vienkārši savā starpā plēšamies un esam sānceņš un konkurenti, to agresiju kanalizēt, ja tā var sacīt, viņu fokusēt, viņu transformēt, viņu mēģināt pagriezt vajadzīgajā virzienā. Nu, proti, kas varētu būt vajadzīgais virziens? Nu, tāds virziens, kur mēs tātad nepārkožam viens otram rīkli, bet mēs, teiksim, pārkožam rīkli tiem, kuriem vajag pārkost rīkli. Nu, tā. Vai ne? Tas būtu labāk, ja mēs, teiksim, savus agresijas impulsus, mēs viņus novirzītu, teiksim, liederīgi. Un starp citu, es jums šeit stāstu ļoti vispār zināmas lietas, teiksim, kaut kādā socioloģijas un antropoloģijas līmenī, tāpēc, ka, piemēram, man ļoti patīk viena no definīcijām, ko es nesen klausījos attiecībā, nu, cik nu nesen jau pirms kādu brītiņu, attiecībā par valsti. Tā bija ļoti interesanta definīcija, kurai es 100% piekrītu. Kas ir valsts? Valsts ir agresijas vai vardarbības monopols noteiktā teritorijā. Tātad ideja apmēram tāda, ja šeit ir kaut kāda noteikta teritorija, tad šajā teritorijā agresiju īstenot drīkst tikai Latvijas Republikas valsts vara. Vai tā būtu militāra, vai tā būtu policijas vara, vai tā būtu vienalga kas. Ja, piemēram, jūs paņemat rokās šaujamo un ejat kādu nošaut, tad jūs esat noziedznieks.
Bet, ja kādu nošauja policijas vai milicijas, kādreiz citreiz milicijas vai kāds militārais darbinieks, nu, tad tas ir jautājums. Ja viņš to ir darījis noteiktās robežās ar valsts pilnvarojumu, tas nav noziegums, viņš ir pildījis savu uzdevumu. Un valsts ir šis agresijas monopols. Un, ja jūs gribat saprast, piemēram, dažus procesus valstīs, kas ir apkārt šobrīd pasaulē, tad jūs varat redzēt, kas notiek tajā brīdī, kad valsts monopols, vardarbības monopols noteiktā teritorijā tiek apšaubīts. Piemēram, uzrodas noteikta cilvēku grupa, kas pasaka, a šajā teritorijā mēs darīsim to, ko mēs gribam. Un tajā mirklī, vai nu tu spēj nodrošināt to vardarbības monopolu un pasaka, nē, es un mēs, vai arī tie vardarbības monopoli vairs nav monopoli. Un rezultātā tā valsts vai impērija mūsu acu priekšā vienkārši izirst, jo vairs nav šī vienotība. Nav vairs šī skaidrā vienotība, kas ir atļauta agresija, kas ir neatļauta agresija, kuram ir tiesības turēt ieročus un kuram nav. Labi, piedodiet, pa daudz aizrāvos, bet kāpēc es sacīju, ka šeit ir stāsts par reliģijas būtību? Tāpēc, ka, ja mēs pavērojam tātad reliģiju šajā pagāniskajā, kā kristieši viņu sauc, tātad šajā dabiskajā izpausmē, šajā dabiskajā veidolā, tad viņa gandrīz vienmēr ir balstīta uz šiem principiem. Jūs teiksiet, budisms tāds nav. Jā, budisms ir ļoti rafinēts. Viņš ir rafinēts ar to, ka viņš saka, agresija ir jāapkaro nevis tad, ka tu jau esi ārprātā un tu meklē kādu, ko nokaut. Bet agresija ir jāapkaro vēl stipri iepriekš, ja? Tanī mirklī, kad tu vispār kaut ko gribi, tanī mirklī, kad tev sāk kaut ko kāroties, tanī brīdī, kad tev vispār ir šīs te alkas pēc kaut kā. Ja tu to noslāpēsi, tev nebūs arī alkas otram darīt pār. Bet jūs saprotat, arī visspēcīgākā budistu sabiedrība tanī brīdī, kad spriedze ir patiešām liela, kad iet ļoti grūti, kad cilvēki ir riktīgi neapmierināti, kad viņi viens otram ir gatavi nokost galvu, tāpēc, ka vienkārši pašiem ir grūti, viņi vienmēr reducējas beigu beigās uz to, ka vai nu mēs ejam bojā savstarpējā karā, vai mēs arī visi kolektīvi sastājamies aplītī un kādu nospārdam, kādu nositam, kādu upurējam. Un jūs saprotat, ko Zikurāts izdara? Šī te upurēšanas sistēma saka, sabiedrība būs saliedēta tad, ja mēs nemitīgi viņai barosim upurus. Bet mēs, protams, nesakam, ka mēs barojam to sabiedrību. Jo tad jau viss sabrukt. Mēs sakam, to vajag Dievam. To vajag Dieviem. To vajag kaut kam citam. Mēs jau neko. Mēs jau esam miermīlīgi cilvēki. Bet Dievam nepatīka mūsu vidū. Ir tie tautas nodevēji, tie briesmīgie cilvēki, Dievam un cilvēkam pretīgie cilvēki. Un tagad mēs tā no sirds sajūtam, cik tas ir briesmīgi, ka tādi cilvēki dzīvo mūsu vidū. Mēs varam ļoti kolektīvi saliedēties un radīt labu darbu. Jo redz, ja tu siti savam kaimiņam, tas ir kaut kā tā muļķīgi. Vēl var sacīt, ka tu viņu nemīli, vai ne? Bet ja tu, piemēram, siti kādam, kurš ir pat Dievam nepatīkams, jo tad arī labu darbu. Nu, redziet, un Zikurāta cēlāja teica tā, ja mēs negribam, ka mūs izkais pa zemes virsu, celsim pilsētu, tās vidū noliksim torni. Pilsēta simbolizē šo sabiedrību, sabiedrības centrā ir vienmēr kāds, kas ir jānomušī. Vai tie būtu komunisti, vai tie būtu kapitālisti, vai tie būtu teroristi, vai tie būtu imperialisti, vai tie būtu vienas nacionalitātes pārstāvi, vai otras nacionalitātes pārstāvi, vienas domāšanas pārstāvi, vai citas domāšanas pārstāvi. Mums visiem vajag zināt, ar ko mēs cīnāmies. Tas mūs enerģizē, un tas mūs apvieno. Un tas, mīļie draugi, ir pamats tam, ka mēs varam runāt par upurēšanu. Protams, upurēšana notiek eleganti, upurēšanā tur, normālos apstākļos mēs kaujam dzīvnieciņus un tā, vai ne? Bet mēs jau saprotam, ka viņi reāli simbolizē cilvēkus un tā. Bet tā, ka dzīvnieciņi vairs nepalīdz, tad mēs ķeramies pie īstā upura. Un īstais upurs vienmēr ir cilvēks. Nu, lūk, un ja jūs šo saprotat, tad jūs var pēkšņi pārsteigt, cik īpatnējs ir Bībeles sākums. Jo Bībele saka,
ka Bābeles toņa celšana bija tīra cilvēka iniciatīva. Respektīvi, cilvēki paši izdomā to lietu. Viņi saka, citiem vārdiem sakot, viņi rada reliģiju, kurai nav nekāda sakara ar Dievu. Bet tā ir reliģija, kur izmanto Dieva jēdzienu, lai konsolidētu spēkus, lai veidotu šos monopolus. Un pārsteidzoši līdz ar to mums ir teksts, kas saka, ka tad, kad kungs, nu tā tad dzīvais Dievs, īstais Dievs, kā Bībele viņa interpretē, kad viņš redzēja to, ko tie cilvēki dēli, tur bērni tur darīja, tad viņš nolaidās un viņš teica, man šī tā lieta nepatīk. Un tas, ko viņš izdarīja, ir viņš izklīdināja viņus. Un tas nozīmē, ka Bībele saka, ka tur, kur mēs sastopamies, un tas ir pirmais svarīgais signāls, tur, kur mēs sastopamies ar Dieva, patiesā Dieva īstenība, patiesā Dieva atklāsme, tur šīs mūsu pseido-reliģiskās, reliģiskās, pagāniskās, nu tagad jūs mazliet viņi varat saprast, kāpēc kristieši kādreiz tur tādu negativitāti attiecās pret pagāniskajām reliģijām. Šīs mūsu dabiskās schēmas jūk laukā. Un es jums atklāšu iemeslu. Tāpēc, ka tad, kad tu sastopies ar īsto dzīvo Dieva realitāti, tu pēkšņi saproti, ka ja tu patiešām domā, ka Dievs ir radījis visu šo pasauli un visus cilvēkus tajā, tad īstenībā tā ir pretruna sacīt, ka Dievs grib, ka kādu no šiem cilvēkiem vienkārši iet bojā. Tāpēc vecā derība paliek ar lielu jautājumu zīmi. Cilvēki gribēja uzcelt skaidru sabiedrību. Lielisku impēriju. Tur bija tautas ienaidnieki pilnīgi skaidri. Es pieminēju pirms 70 gadiem, piemēram, Eiropā bija ļoti skaidrs cilvēku kategorijas, kas ir labie, kas ir ļaunie. Dievs nolaidās un sajauc šos plānus, saka Bībele. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka zikurāts nekad nedarbojās līdz galam. Uz kādu brīdi jā. Bet tad tev pietrūkst upuru, un tad tev pietrūkst ticības viņiem. Ja? Kādu laiku tu slaktē tos buģus un domā, tas ir, kāpēc es nevaru attīstīt savu ekonomiku. Tāpēc, ka tie nodevēji to manu ekonomiku grauj. Bet ejot gadiem, tas kļūst sāji. Un tu saproti, nu cik tad viņi tur grauj? Nu, baigi spēcīgi, ja tie nodevēji. Nu, principā, tev jau vajadzētu sen būt tikušam ar viņiem galā. Un tad tas sabrūk. Un pēc tam mēs ceļam atkal. Nu, lūk, un vasaras svētki, draugi, nāk ar ļoti īpatnēju pieteikumu, ka tad, kad Kristus mācekļi bija piedzīvojuši, ka Jēzus kļūst par šādu grēkāzi, jo tas ir, kas ir viņa grēkā, grēkāža vai Dieva jēra uzdevums, ja tā drīkst teikt, vai tas ir, kas ir viņa izpams. Tā, ka viņi bija piedzīvojuši. Ka cilvēks, kuru viņi pazina kā vienu patiesu mīlestības un atklātības un taisnības iemiesojumu, ka viņš tiek padarīts par tautas nodevēju, tad sākumā viņi ir absolūti šokā, kā tas tā var būt, ka mūsu reliģiskie vadoņi šādi rīkojas. Bet tad, kad viņi to tā mazliet vēl vairāk piedzīvo un pārdzīvo, viņos notiek ļoti būtiska pārēja. Un, ja jūs palasīsiet apustotāju grāmatas otro nodaļu, jūs redzēsiet, ka tur notiek šis te neparastais moments. Ka pēkšņi šīs dažādās valodas, kurās cilvēki runā, kļūst viņiem savstarpēji saprotams. Notiek tā kā pretējais process. Ja pirmajā Mozes grāmatā Dievs nolaidās, lai apstītos to torni, ja, tur tāda ironija, ka tu tornīti ceļ vai ne, kas sniegsies debesīs, un kungs nevar saskatīt, ja viņš tur nobrauc lejā, āre, kur ir tornīts. Ja. Nu, tas tā. Bet viņš nolaižās pirmo reizi, viņš izjauc šo te schēmu, ka mēs esam vienoti pret kādu, vienoti savā naidā pret kādu. Tad vasaras svētki saka, mēs varam iegūt vienotību ne tikai naidā pret kādu. Mēs varam iegūt vienotību vienā garā. Ja mēs mācamies saprast, no to tagad es kā kristieks
cilvēks gribētu teikt. Ja mēs mācāmies saprast, kas tad Kristu notika? Un Kristu notika tieši tas. Tika pārliecinoši izspēlēts šis scenārijs grēkāžu meklēšana. Tikai šoreiz, saka kristieši, mēs vērsāmies pret pašu Dievu īstenību. Un līdz ar to nevis mēs viņu atstūmā un tikām no viņas vaļā, bet īstenībā mēs ieraudzījām savas rīcības apsūdu. Es negribu jūs aicināt uz politiskām aktivitātēm, es galīgi vienmēr esmu norobežojies no tā. Un tomēr es jūs aicinātu padomāt, ka mēs dzīvojam laikmetā, kas ir kā kopija no pagājušā gadsimta 30. un 40. Gadiem. Kopija. Mums atkal parādās cilvēku grupas, kas kļūst par lakmus papīrī. Ja tu viņus aizstāvi, tad tu neesi mūsējies. Ja tu viņus nenosodi, tad mēs nosodam tevi. Un otrādi. Un gluži kā toreiz arī šeit būs zināmas robežas, kur beigās mums būs jāizdara izvēle. Kristus notikums. Pirmajiem kristiešiem, pirmajiem mācekļiem šo lietu palīdzēja ieraudzīt. Kāpēc es jums to stāstu meditācijas kontekstā, draugi? Tāpēc, ka meditācija ir, starp citu, viens no ceļiem, kā mēs varam uzmanīties no gatavajām schēmām. Jo redziet, ja tu redzi otrā cilvēkā absolūtu dievu un pasaules un cilvēku ienaidnieku, tas gandrīz vienmēr nozīmē, ka tu viņu vispār neredzi. Un šī vērīgā attieksme ir tā, kas bieži vien mūsos rodas tikai tad, kad mēs piedzīvojam kādas sistēmas absurditāti. Ļoti bieži, draugi, cilvēki tic ziņām, viņi reāli tic ziņām, kamēr tas sižets sāk skart viņus. Vai kādu tematu, vai kādu cilvēku, ko viņi personiski pazīst. Un tad pēkšņi atverās dīvainā kārtā acis, un paliek ļoti liels, jo izrādās, ka tas, kas tiek pilnā mutēm stāstīts par šo situāciju, ļoti atšķirās no tā, ko es par viņu zinu. Un tad man rodas jautājums, a kā tad ir ar tām situācijām, par kurām es neko nezinu? Tas notika Vasarsvētku notikumā. Mācekļi saprata, ka Jēzus ir kļuvis par grēkāzi tieši tāpēc, ka caur to Dievs mums ir parādījis mūsu līdzinējās reliģijas un uztveres ierobežotību. Cik viegli mēs Dievu vārdā piesitam krustā Dievu pašu. Tas ir, kas ir Jēzus notikums. Un, ja tas tā var būt, ka mēs piesitam Dievu vārdā krustā Dievu pašu, tad tas nozīmē, mīļie draugi, ka mēs nedrīkstam krustāsies nevienu. Un pirmā brīdī tas ir milzīgs apjukums, milzīgs haoss. Bet no otras puses mums ir jāmeklē kaut kāds jauns, pilnīgi jauns vienotības avots. Kas ir tas, kas mūs var apvienot? Nevis, kad mēs esam naidīgi pret kaut, bet kad mēs esam kopā vienā ceļā uz kaut ko, par kaut ko. Un es jums aicinu vienkārši aizdomāties, cik tas ir sarežģīti daudz. Ja man vajadzētu jūs apvienot, es teiktu, mīļie draugi, mums dara pāri, es jums pateikšu kurš. Un mēs varētu apvienoties. Bet, ja es gribētu jūs aicināt uz pozitīvu mērķi, jūs sēdētu un domātu, vai tas jums dar vai nedar. Un nedodies, mēs vēl sāktu konkurēt, kurš ir lielāks meditētājs un kuram ir taisnība. Pozitīvi mērķi mūs apvieno grūti. Tāpēc, ka tie mūs bieži vien padara par sansenšiem. Tad pirmais stāsts ir par vienotību, nevis pret kādu, bet par kaut ko. Par vienotību, kurā tu nevis esi akls un kā aizvērtām acīm ej un kliedz, bet kur tu esi redzīgs. Jēzus mācekļus, tā tam vajadzētu būt, protams, Jēzus mācekļus apvieno redzīgums. Viņus apvieno tas, ka viņi ir ieraudzījuši to drausmīgo notikumu, kas notika ar Kristu. Un līdz ar to viņi saprot, ka mums ir jābūt redzīgiem. Bet tik bieži mēs būdami kristieši, esam pagāni līdz sirds dziļumiem. Jo tornītis sniedz drošības sajūtu.
Tā ir viena lieta. Otra lieta, kas Vasarasvētkos parādās, ir reference uz mazāk zināmu vecās derības notikumu, un proti, kad izraelieši Mozus vadībā dodas prom no Ēģiptes, un tas ir notikums, kuru mēs kristīgajā kontekstā pazīstam kā lieldienas vai paskā svētkus. Tad, kad viņi dodas prom no Ēģiptes, kur viņi tātad ir bijuši vergi, apspiesties, tad cik te atkal atkārtojas tā pati schēma, viņi atkārtojas visā Bībelē. Proti, ka Dievs izglābja tos, kas ir apspiesti, lai tie saprastu, ka Dievs nav apspiedēju pusē, un ka Dievs vispār nav neviena pusē, bet ka viņš gribētu, ka mēs visi dzīvojam. Un, protams, ka tie, kas ir izglābti, pēc tam sāk domāt, ka mēs esam īpaši, un sāk apspiest citus, un tad Dievs savukārt izglābt tos, ko viņi apspiež, un tā tālāk. Tas ir ļoti interesants stāsts. Bet izraelieši tātad iziet no Ēģiptes. Brīvība. Brīvība, tā ir laba lieta, vai ne? Brīvība, laba lieta. Mēs būsim brīvi. Viņi iziet tuksnesī, un tad viņi piedzīvo, ka brīvība ir, protams, ļoti laba lieta. Bet brīvība nozīmē atrasties tuksnesī. Ej, kur gribi? Dari, ko gribi? Zin kā, tā bija faraons. Faraons teica, jātais ķieģeļi. Labi. Kā jātais ķieģeļi? Tā. Nu, ļoti labi. Nu, baigi slikti, bet nu vienalga. Vismaz dod sīpolus un tā. A tagad tu esi tuksnesī. Brīvs cilvēks. Ko nu lai dara? Daņi, tu staigāji, kā mēs vienā anekdotē jau vienreiz es jums pieminēju, ja, kamēr 40 gadus, un tu staigāji, kamēr atrad vienīgo vietu, kur nav naftas, ja? Nu, labi. Visā tajā pussalā. Un beigu beigās, viņi tur atrod, piedodiet, viņi tur nonāk, bet pa ceļam, lai viņi varētu nonākt šajā jaunajā attīstības līmenī, viņi piedzīvo noti neparastu notikumu. Un tas notikums ir, ka viņi nonāk līdz kādam kalnam, tad cits ļoti necilam, neviens pat nezin, kur viņš ir, tik maziņš viņš ir, tik parasts, ko mēs apzīmējam par Sīnai vai Horeb kalnu, kur tātad, nu to arī visi droši vien ir dzirdējuši, Dievs dod baušļus uz 10 baušļus uz divām akmens plāksnēm, viņš iegravē likums tev. Nebūs nokauta, tev nebūs zakat, tev nebūs laulība pārkāpt, tev nebūs nepaties liecība dot un tā tālāk. Tev nebūs iekārot savu tuvākā namu. Un arī, protams, baušas, kas attiecas uz reliģiju. Un mēs saprotam, ka tas, ko mēs saucam par vasaras svētkiem, kas ir tātad 50. Diena pēc lieldienām, vai 7x7, plus viens, tātad sabats, ja, 7x7 dienas. Nākamā diena ir tad, kad Dievs dod šos baušļus. Un cita ap citu ir ļoti atkal ļoti interesanta schēma. Ideja tāda. Ja es jums būtu stāstījis tikai par zikurātu, es jums teiktu tā. Normāla reliģija palīdz mums konsolidēties, kanalizējot agresiju. Parādot, kas ir nīstams un kas nav nīstams. Kas ir labs un kas nav labs. Un ļaujot mums viņu kaut kā izvirzīt laukā no sevis pret neticīgajiem, vai pret pagāniem, vai pret kādiem citiem. Ja es jums to vienkārši stāstītu, jūs varētu izdarīt secinājumu, ka Dieva patiesība ir vienkārši mīlestība. Dieva patiesība ir tas, ka viņš ir žēlsirdīgs. Bet redziet, Dieva patiesība ir ne tikai žēlastība, bet Dieva patiesība ir arī zināmas robežas, kurās viņš mūs ieliek. Un tāpēc šajā 50. Dienā pēc iziešanas no Ēģiptes, izraelieši tātad nonāk pie šī kalna, kur viņi slēdz derību ar Dievu. Kur tiek ievilktas atkal zināmas robežas, bet sapcīt ļoti zīmīgas robežas. Ļoti, ļoti interesantas robežas. Kas ir galvenokārt vērstas uz to, lai mēs savā starpā dzīvojot ievērotu principus, kuri ļauj mums respektēt citam citu. Tas ir interesantais. Cilvēks viens pats var būt pilnīgi brīvs. Tev tiešām izliek tūkstnešu vidū, ej, dari, ko gribi. Bet tagad tu esi kopā ar citiem cilvēkiem. Tā brīvība nozīmē zināmas robežas. Ja brīvība būs pilnīgi bez robežām, tad tā nebūs brīvība. Tad tā būs situācija, ko
kur ir brīvības pretstats, jo realitātē tad katrs darīs to, kas ienāk prātā, un rezultātā stiprākais vienkārši panāks to, ko viņš grib. Un tas ir otrs aspekts, jo vasarsvētku dienā, kas tā tad ir šo paušļu došanas svētki, tā tad svētki, kas piemina, aha, mums ir dota brīvība, bet Dievs mums ir devis arī likums, vasarsvētku dienā atkal jaunā derība pārinterpretē vecās derības notikumus. Ja vecā derība runā par Dieva likumiem kā par akmenī cirstiem principiem, tad vasarsvētku notikums runā par šiem likumiem. Kā par garu, ko Dievs mūsos ir ielicis. Mēs pagājušajā reizē runājām par to, ka gars ir tā kā tāds virziena rādītājs, kas mūs virza pretī noteiktam mērķim. Un šo es gribētu atkal, lai jūs liekat pie sirds, draugi. Kā mēs varam atkal nonākt pie tā, lai mēs nedarītu viens otram pāri? Viens variants ir, ka tu vienkārši slaktējies laikā nost. Otrs variants ir, ka tu ievies ļoti dzelžainas likumas. Bet šie likumi paši par sevi var kļūt par instrumentu, kā tu dari pāri citiem cilvēkiem. Tās akmens plāksnes ir smagas. Viņām var daudziem cilvēkiem trāpīt. Un tāpēc tas ir interesanti, ka vasarsvētku dienā Dievs, tā mēs varam saprast šo notikumu, ieraksta šos likumus. Vai tas tiek parādīts, ka Dievs iedveš šo garu cilvēkos. Kristietība saka, neviens likumu komplekts vien nevar aprakstīt to, kas ir vajadzīgs, lai mēs saprastos savā starpā. Klausieties tātad. Zikurāts saka, vienīgais, kas mums ir vajadzīgs, ir ienaidnieks. Mums ir jānoskaidro, kas ir mūsu ienaidnieks. Kamēr mēs viņu kopīgi spārdīsim, tamēr viss būs labi. Nav tik vienkārši. Mums ir vajadzīgas robežas, ja mēs gribam dzīvot savā starpā. Kā mēs to varam panākt? Ir, ka mums ir Kristus gars. Šīs 50 dienas kristietība uzsver mācekļiem bija vajadzīgas, lai viņi saprastu, ka tas, kas notika Jēzu, vēlreiz teikšu, mums atklāja to, kāds Dievs ir un kā viņš grib, lai mēs attiecamies savā starpā. Un tas vairs nav stāsts tikai par akmenī rakstītiem likumiem. Tas ir stāsts par pieeju. Tas ir stāsts par šo garīgo līmeni. Šie 10 baušļi, šīs akmens plāksnes aprakstīja kaut ko, kas īstenībā mājo cilvēku sirdī, kas ir orientēri. Un šo es gribētu jums likt ļoti pie sirds, draugi, tāpēc, kā mēs atkal dzīvojam laikmetā, kurā kristietībai diezgan slikti klājas. Un viens puses viņai klājas ļoti labi, viņa ir ļoti dzīva, viņai ir ārkārtīgi daudz visādu versiju un variantu, un nebūt nav nekas tur bezcerīgs tajā visā, kā daži kladziņi. Bet kristietībai, tad, kad viņai slikti klājas, tad, kad viņai daži rādītāji krīt lejā, tad viņa tāpat kā jebkura kopiena mazliet viņa regresē. Un tad viens veids, kā mēs regresējam, ir, ka mēs garu aizstājam ar likumiem. Ka mēs aizmirstam, ka visi likumi izsaka kaut kādu virzienu. Un ka tas, kas ir galvenais, ir šis virziens. Un šis virziens, draugi, ir viens vienīgs. Tas ir tas, ko Kristus mums ir iemācījis, kad viņam reiz jautāja, kas tad ir augstākais bauslis bauslībā. Kas tad ir tas, ko Dievs ar šiem 10 likumiem gribēja mums iemācīt? Viņš teica, ir viens vienīgs bauslis. Mīli. Vispār viss. Mīli. Dievu un savu tuvāko kā sev pašu. Un redziet, draugi, tas ir tas interesantais, ka kristietība saka, mēs varam būt apvienoti savā starpā. Šajos divos veidos, vai no agresijā un naidā. Un mēs būsim vienoti, draugi. Bet tikai visu laiku kādam būs jāmirst. Piešā vai tiešā vai pārnestā nozīmē. Vai mēs varam būt apvienoti mīlestībā. Bet lai mēs varētu būt apvienoti mīlestībā, tas nav tik vienkārši. Lai mēs varētu būt apvienoti mīlestībā, mums ir jābūt cilvēkiem, kas labi pazīstam savas patiesās tendences. Mums ir jāatpazīst sevī krustā sitēju.
Mums ir jāatpazīst sevī Bābeles torņa cēlāju. Mums ir jāatpazīst sevī cilvēku, kas manu sevi, kas izmantoja pat visbrīnišķīgākos likumus un principus, lai darītu pilnīgi pretēji, nekā viņi īstenībā grib. Jāatpazīst, ka es esmu gatavs mīlestības vārdā nogalināt simtiem un tūkstošiem cilvēku, kristietības dēļ paverdzināt tautas. Man tas ir jāatpazīst. Un tad, kad es to atpazīstu, tad, kad es to saprotu, un tad, kad es satveru, ko tajā visā Kristus man ir iemācījis, es kļūstu par citādi domājošu un citādi dzīvojošu cilvēku. Tātad otrs asistēto aspekts saka sekojošo. Reliģijas būtība ir to agresīvi vest laukā no cilvēkiem, tad, kad viņi jau tur ir sakrājusies. Bet daudz dziļāks un pareizāks ceļš būtu neļaut šiem spriegumiem vispār mūsu uzveidot. Un kas tur ir vajadzīgs? Tur ir vajadzīgs mainīties mūsu iekšējam kompasam, mūsu virzienam. Un te man atkal gribas sacīt, ka starp citu meditācijas ceļš mums spēcīgi to palīdz, tāpēc, ka tanī brīdī, kad mēs sākam šajā klusajā lūkšanā tā pa īstam piedzīvot un vērīgi ieskatīties lietās, notikumos, arī savās domās un savās sajūtās, mēs bieži vien atklājam to fundamentālo starpību starp ārpus un iekšpus. Starp to, ko mēs rādam uz āru, cik mēs esam tur kristīgi un kā mēs tur rūpējamies par... visādām vērtībām, teiksim tā. Un cik ļoti tālu mēs savā sirdī esam no būtības. Tā viss ir tikai virspuse. Un ja likumi ir tikai akmens plāksnēs, tad agri vai vēl pacelsies zikurāts, uz kura mēs ar tām plāksnēm varēsim kādu. Un tad, lai jūs pārsteidz pats pēdējais aspekts tajā visā, proti, ka vēl no citas skatu punkta vasaras svētki ir vienkārši vasaras svētki. Un, sap citu nopietni, arī ebreji to devēja ļoti līdzīgā vārdā, proti, kas ir vasaras svētki? Nu, latviešiem tas ir, ka beidzot ir vasara, nesākusies, sākas pamazām vasara, ja? Un tā. Bet vidusjūras kontekstā, klimatā, tas bieži vien bija jau pirmās ražas laiks. Jā, tas jau pirmā raža jau ir ienākusies, jau kaut kas jau ir jau ēdams un savācams un tā tālāk. Un vasaras svētki bija prieks par šo pirmo ražu. Un šeit bija viens svarīgs princips, ka tu mācies no šīs pirmās ražas daļu, Nu, mēs tā mūsdienīgi varētu teikt ziedot. Tu to nesi Dievu priekšā. Tu to veltīji kaut kam citam, bet ne sev. Un šeit es gribu jūs aicināt aizdomāties, draugi, ka tieši šajā šķiet visprimitīvākajā nozīmē, šajā visprimitīvākajā stāstā par to, ka šeit ir vienkārši stāsts par svētkiem, kuros mēs priecājamies par to, ko Dievs mums ir devis, un kādu daļu no šī prieka mēs līdzdalam viens ar otru. Atklājās ārkārtīgi dziļa gudrība, kas parāda mums, kā jau es jums to solīju, kaut kādu vienu praktisku pavedienu, kā mēs varam no tās vienas reliģijas un vienas domāšanas nonākt pie citas, no ļaunā gara pie svētā gara, no iznīcības gara pie mīlestības gara. Kā tad tā pārsliekšanās tur notiek mūsos? Un vasaras svētki mēģina atbildēt arī uz to. Un saka, tas notiek tanī brīdī, kad tu pamani to, ko Dievs tev ir devis. Tu mācies priecāties par to, ko Dievs tev ir devis. Un tu mācies nu kaut nedaudz, no tā, kas tev ir, nevis no tā, kas tev nav. O, tev ļoti daudz, kas tev nav. Man, piemēram, ļoti daudz, kas man nav. Tas vienmēr ir vairāk nekā tas, kas man ir. Bet tas, ka man ir daudz, kas man nav, nenozīmē, ka man nav tas, kas man ir. Lūk, no tā, kas man ir, es mācos nedaudz palaist vaļā. Palaist vaļā. Atdot to citam.
Jo, redziet, pēdējā konsekvencē garus atšķir tikai un vienīgi pēc augļiem. Nevis pēc vārdiem, nevis pēc tērpiem, nevis pēc izskata. Tas atšķir tikai pēc rīcības. Un tāpēc Vasaras svētas saka sakojošu lietu. Ja tu gribi piedzīvot šo pārēju, tev jāsaprot, ka tik ilgi, kamēr tu skatīsies uz citiem, tev vienmēr liksies, ka viņiem ir vairāk nekā tev, ka viņi smukāk, viņiem taisnāk mati, gaišāk mati, tumšāk mati, viņiem ir jaunāks uzvalks, vecāks uzvalks, viens ir gudrāks, viens ir dumāks. Es nevaru visu to dabūt, ko es gribu no viņiem. Bet tu paskaties uz to, kas tev ir dots. Mācies būt vērīgs, neskrien uz priekšu. Pirmie augļi, tie pirmie augļi, būs vēl citi. Bet paskaties uz šiem pirmajiem augļiem. Mācies to novērtēt. Un dīvainā kārtā tas tev palīdzēs. Pirmkārt, palaist vaļā veselu virkni, izmisīgu spriegumu tevī. Un ja tu vēl varētu, saprotot, ka tev ir, iemācīties šo vienu mazo principu, kā es pamēģināšu, varbūt pirmā brīdī man tas liksies ļoti dīvaini, bet es pamēģināšu to pārvērst par dāvanu otram. Tu sāksi atpazīt. Šo garu, par ko vasaras svētki runā. Es zinu, ka ir daudz cilvēku, kuri domā, ka vasaras svētku gars ir tāds gars. Kaut kas no tā, protams, ir, bet galvenokārt, tas ir tavs sirds attieksmes jautājums. Un redziet, man atkal gribas citēt meditāciju un teikt, ka meditācija, ko viņi dara, viņi saka, fokusējies uz to, kas ir, nevis uz to, kas nav. Kāpēc tie karoti lielie kari ļoti bieži? Tāpēc, ka mums ir pilna galva ar to, kā lietām jābūt. Paskaties uz to, kas ir. Un padomā, ko tu vari darīt ar to, kas ir, lai to līdzdalītu ar mani. Tas ir tas interesantais. Šis ļoti vienkāršais, piezemētais aspekts patiesībā iespējams ir vienīgā paliekošā īstā metode, kā mēs varam šos garus sevī mācīties atšķirt. Nu, lūk, un tās ir tās trīs lietas, ko mēs arī katru gadu no jauna vasaras svētku dievkalpojumos mēģinām pieņemt. Mēs mēģinām saprast, ka mēs, kristieši, esam drausmīgi tendēti, tāpat kā visi. Vest krustakājas, dedzināt raganas. Nu, tagad nav mēs raganas aktuāls, tagad bišķi cits cilvēku kategorijas. Ok. Mēs esam milzīgi tendēti. Tāpēc, ka tas ir dabis. Bet tā kopība, ko mēs pieminam vasaras svētkos, ko mēs saucam par kristīgo baznīcu, nav tā kopība. Un ja viņa ir tā kopība, tad viņa nav tā kopība. Respektīvi, baznīca, kur apvienojas naidā, nav baznīca. Un mēs saprotam, ka mums ir cits gars. Un šis cits gars parādās tur, kur mēs novērtējam to, kas mums ir. Un mēs mācāmies dalīties ar citiem. Jo tad šī savstarpējā atdarināšana, kas sākotnēji noved mūs pie tā, ka mēs viens otru esam gatavi nogalināt, šī savstarpējā atdarināšana ir tā, ka šo mīlestības lielo bumbu iekustina, šo sniega bumbu. Ne? Tur ir maza lietiņa mana mīlestība otram. Un ja mēs esam daudz tādi, kas mazliet mēģinam mīlēt otru, mēs piedzīvosim, ka kāds mēģina mīlēt mūsu. Un varbūt mēs varam tam atsaukties. Un varbūt tas otrs atsauksies vēl vairāk mums. Un pēkšņi tā lieta aiziet. Tas gars.